Mans vārds ir Ēriks Niedre. Esmu raidījuma cikla Latvija Ulmaņu laiki vadītājs. Šis ir raidījums par mums, par mūsu saknēm, mūsu pagātni, mūsu valsti. Par to, kā mēs dzīvojām un sasniedzām iecerēto. Par mūsu priekiem un bēdām, par mūsu veiksmēm un kļūmēm. Par tiem, ko mēs mīlējām un par to, kā mēs mīlējām. Šis ir raidījums par Latviju. Šis ir raidījums par cilvēkiem šeit, Latvijā. Pirmā sērija – 1918. gads. Neatkarības pasludināšana, beidzas pasaules karš, sieviešu baltās balles kleitas, Mejerovics brauc uz Angliju, boļševiki nošauj cara ģimeni, spekulanti Zārkā pārvadā cūkas. Turpinās pasaules karš, visdrausmīgākais cilvēces vēsturē. Arvien skaidrāk kļūst redzams kara bezjēdzīgums. Tautas nesaprot, par ko tās karo. Citu nogalina 11 miljoni cilvēku. Šķiet, iestājusies apokalipse. Cilvēku prāta izmisumā ķeras pie salmiņa. Varbūt šis karš ir uzsūtīts, lai tautas reiz nāktu pie prāta un kari izbeigtos, domā pacifisti. Sarkanā krusta žēlsirdīgās māsas izskatās kā svētās. Un kā gan ne, viņu apģērbi ir speciāli modelējis Redferns. Šīs pašaizliedzīgās ievainoto frontinieku kopējas sabiedrībā bauda cieņu. Pat augstākās sabiedrības dāmas fotografējas žēlsirdīgo māsu formās un sūta bildes uz fronti saviem mīļotojiem. Krievijas komunisti pieprasa, lai visas tautas vēlētās Satversmes sapulce pieņem viņu prasības. Vairākums nobalso pret. Sapulces ēku apsargā revolucionārie matroži. Viņu priekšnieks Žeļezņaks saka vēsturiskos vārdus. Biedri, laiks iet gulēt, matroži noguruši. Un sapulce padzen. Demokrātijas agonija Krievijā ir beigusies. Gereta Rītvelda krēsls. Dizaina speciālisti teica agrā modernisma konstrukcija. Racionāls smaguma centra izvietojums vienkāršāk vairs nevar. Padomju Krievijas karaspēks no vāciešiem bēg tik strauji, ka Igaunijā rodas politisks tukšums. Veiklie estiņi to izmanto un 24. februārī pasludina neatkarību. Lietuvieši to pamanījušies izdarīt jau 16. februārī. Kad pildspalva guļ horizontāli, no tās izplūst tinte. Slavenais rakstāmrīku speciālists Pārkera kungs izgudro mehānismu, kas tinti atgriež atpakaļ rezervuārā. Rakstošajiem prieki, un pirmo tāda veida pildspalvu izgudrotājs nosauc par Parker Lucky Curve, Pārkera laimīgā līkne. Krievijā sarkanie cīnās pret baltajiem pilsoņu karā un spēka nav karot ar Vāciju. Ļeņins liek Trotskim parakstīt miera līgumu. Trotskim noteikumi liekas pārāk smagi. Viņš pasaka, mieru neparakstīsim, bet karoti nekarosim, un brauc mājās. Vācieši nav ausaiņi, okupē jaunas teritorijas. Beidzot martā tiek parakstīts Brestas miers ar vēl smagākiem noteikumiem. Paguruši un vīlušies, vācieši vairs negrib tādu iekārtu, kas Vāciju novedus pie zaudētā kara. 9. novembrī sākas revolūcija. Ķeizars Vilhelms II atsakās no troņa un aizmūk uz Nīderlandi. Vācijā tiek pasludināta republika, pie varas sociālistu valdība. 1918. gada 11. novembrī Kompienas mežā dzelzceļa vagoniņā tiek parakstīts pamiera līgums starp Antantes valstīm un Vāciju. Pasaules karš ir beidzies. Šis pazemojošais miers tik ļoti iesēžas vāciešiem aknās, ka 2. pasaules karā nacisti liks Francijai parakstīt kapitulāciju tieši šajā pašā vagoniņā, kuru franči saglabājuši kā relikviju par savu uzvaru. Ko lai iesāk ar gāsto caru Nikolaju II un viņa ģimeni? Romanovs aizved uz Urāliem un tur mājas arestā Jekaterinaburgas pilsētā. Tagad viņi ir parasti pilsoņi. Sievietes mazgā veļu, uzkopja telpas, Nikolais zāģē malku un šķipelē pagalmā sasnigušo sniegu. Un te Jekaterinaburgai pēkšņi uzbruk balto karaspēks. Vietējie boļševiki ir panikā, ko lai iesāk ar Romanoviem, un saņem slepenu Ļeņina pavēli – visus nošaut. Tāda vēl trūk, lai baltajiem rastos iespēja atjaunot monarhiju. Nu, ko lai dara? Tāds jau laikam ir karaliskas izcelsmes cilvēka liktenis. Viņa dzīve un valsts dzīve ir viens un tas pats. Bet mums parastajiem ļoti reti, bet gadās, kad personiskais liktenis jo cieši savijas ar valsts dzīvi.
Zviedriem bija tāds kanclers Uksenšērna, bet mums latviešiem 2001. gada 23. oktobris, 7 vakarā. Arnis Krause, panorāmas vadītājs, vēlāk teiks, ka tik liela mēdīju uzmanība vēl nav veltīta nevienai izstādes atklāšanai. Dīvaini, jo izstādi rīko jaunie mākslinieki bez skaļa vārda. Izstāde ir alternatīva, kā pretmets kaut kam jau esošam. Izstādei ir socialistiski piegarša nosaukumā – Ulmanis mūsu sirdīs. Un vēl, izstādē lielu uzmanību pievērš jauniešu apvienība Visu Latvijai. Viņi izvietojušies šeit, ieejas durvju priekšā, un visiem interesantiem klāst atziņas, kas fiksētas arī viņu skrejlapās. Ņirgāšanās par latviešu tautas vadoni, necieņa pret visu tautu, garīgo pagrimeņu centieni pazemot Latvijas simbolu un tādā garā. Vēlāk jaunieši pārceļos uz izstāžu zāli un meklēs apmeklētāju acīm iespējami pamanāmāku sektoru, ceļojot no viena zāles stūra uz nākamo. Bet tur augšā interese par viņiem būs jau zudusi. Principā izstādes varoņa uzvārdam te nav nozīmes. Tikpat labi tas varētu būt Gorbunovs, Voss vai Kaunbērziņš. Svarīgākais te apliecināt attieksmi, un to īpaši uzsver Ernests Kļaviņš, organizētājs no studentu vidus. Attieksmes paušanai, protams, vispiemērotākais ir katra konkrētā darba nosaukums. Tā, jo pārsteidzošāk, jo labāk. Neviens no autoriem jau necer uz savu darbu reālu īstenojumu. Izņemot varbūt Jaunzema kungu, kurš te izvērsies ar monumentu Latvijas dižgariem un šo simbola nozīmē pacelto dzirnakmeņu autoram. Tas ir Jevgenijs Čaupovs. Pārējos gadījumos gan vistīrākā alternatīva. Virspavēlnieks, staigājošs skaļruņu formā, simbolisku materiālu, simbolisks apvienojums ar nosaukumu Atgriezies pie tēva, viņš tevi mīl, muzikāla kastīte, sirsniņas formā, atverot skan Beethovena Elīzei, automāts ar iespēju iegādāties katram savu ulmani, zīļuks, tur rokā maizes klaipu, leikannas, tēkrekli un šis gultā ar prezidentu. Kā jau atklāšanas reizēs tiek piedāvāts dzēriens, šoreiz tas ir maskovskais šņabis no zilām plastmasas glāzēm un uzkodas, sagrieztas baltmaizes ņukas, kuras jāapsmērē pašam. Tam domāts nazis un sviesta klucis, saprotams, Ulmaņa figūras formā. Sanākušos uzrunā vairāki. Jānis Streičs, Latviešu biedrības priekšsēdētājs, un Aivars Berķis, Zemnieku savienības pārstāvis, runā skaļi, emocionāli, tēlaini un kodīgi. Studenti gluži otrādi. Runājot smīn, tas no satraukuma un no savas uzdrīkstēšanās ir mazliet uzbudināti. Un tomēr, lai gan šeit sanākušajiem uzskati krasi atšķirīgi un vēsturisko simbolu traktējums diametrāli pretējs, šeit, ierobežotajā teritorijā, viņu līdzās pastāvēšana abrīnojami mierīga, otru pusi respektējoši. Un lai met akmeni pirmais, tas, kas uzskata, ka tā nav nec brīvas, nec demokrātisks valsts pazīme. Viens no brīvās Latvijas dibinātājiem un veidotājiem ir viņš, vēl vairāk. Kā apzināti vai neapzināti pauž autore Rubauska, Latvijā tikai 2 personību laiki bijuši – hercoga Jēkaba Kurzeme un Ulmaņa laiki neatkarīgajā Latvijā. Mūsu valsts sabiedrība sadzīve. Raidījumā Latvija Ulmaņlaiki. Sadarbībā ar Lattelekom. 1877. gadā Zemgalē Pikšu mājās Lizetes un Indriķa Ulmaņu ģimenē piedzimst puika, kuru nokrista par Kārli Augustu Vilhelmu. Bērnībā Kārlis sīks zinātkārs puišelis, kurš min Bērzmuižas pagastu skolas slieksni, bet apģērīgs gan. Kad skolotājs stāsta par svešām zemēm un tautām, puika prasa, kāpēc latviešiem nav savas valsts? No tāda jautājuma skolotājs satrūkstas. Kāda valsts? Latvieši pieder Krievu ķeizaram un ir viņa pavalstnieki. Sena tradīcija ir laukos. Tēva mājas manto vecākais dēls. Jaunākajam nespīd nekas cits kā kalpagaitas, un tā Kārlis dodas plašajā pasaulē. Vispirms uz Jelgavu, iegūt vispārējo izglītību, tad uz ārzemēm, studē Šveicē un Vācijā.
Kas viņu interesē? Protams, kā jau saimnieku dēlu, lauksaimniecība, it īpaši piensaimniecība un lopkopība. Nacionāli noskaņotais Ulmanis ārzemēs palikt netaisās, atgriežas Latvijā. Ko tālāk? Iegūtās zināšanas jādod latviešiem. Viņš strādā par lauksaimniecības instruktoru Valmierā, publicē presē izglītojošus rakstus. Un tāds sprādziens – 5. gada revolūcija. Latviešu spaidus jūt divkārtīgi. Cariskā patvaldība ar savu pārkrievošanas politiku un vācu baroni, kuriem pieder lielākā puse Latvijas aramzemes. Kādā žurnāla Lauksaimnieks numurā Ulmanis publicē atmaskojošu rakstu par sodu ekspedīcijas zvērībām. Kad revolūcija apspiež, to neaizmirst. Tiek ievadīta izmeklēšana. Ulmanis bēg uz ārzemēm, strādā un mācās Vācijā, tad pārceļas uz Ziemeļameriku. Atkal strādā, lai sapelnītu naudu mācībām un beidz Nebraskas universitāti. Un tad prieka vēsts. Krievijā Romanovu nama 300 gadu jubilejā izsludināta amnestija. 1913. gadā Ulmanis atgriežas Latvijā. Februāra demokrātiskā revolūcija. Cārs atsakās no troņa, Krievija tagad ir republika. Maisam gals vaļā, visādas brīvības. Bet kur ir tā, kas pārstāvēs zemnieka intereses? Tādas nav. Ulmanis, kurš jau ir iecelts par Krievijas pagaidu valdības Vidzemes guberņas komisāru vietnieku, ierosina dibināt partiju ar nosaukumu Latviešu zemnieku savienība. 17. gada maijā Valkā notiek dibināšanas kongress. Ulmanis tobrīd guļ uz gultas, smagi slims ar plaušu karsonu un uz kongresu netiek, taču viņš jau ir kļūst tik populārs, ka par zemnieku savienības priekšsēdi tiek ievēlēts aizmuguriski. Tā kā Ulmanis lauksaimniecības lekcijās mīl iepīt politiku, kāds zobgalis viņu nosauc par politisko agronomu. Varbūt, ka uz to brīdi tas ir precīzākais Ulmaņa raksturojums. Latvija, 18. gads. Lielāko daļu teritorijas rudens ofensīvā okupējis vācu karaspēks, arī Rīgu. Ieviesta komendanta stunda, pārtika uz kartiņām, tirdzniecība pārvērtusies par spekulāciju. Darbojas tikai 3 rūpniecības uzņēmumi un arī tie ražo vācu armijas vajadzībām. Ļaudis pārtiek no baumām, taču latvieši bezmaz rādu jūt, ka tuvojas pārmaiņas. Tā nepaliks. Paši okupanti un vietējā vācu baltu muižniecība gan dzīvo citā realitātē. Viņi visā nopietnībā plāno Latvijas kolonizāciju. Vienreiz taču jāpabeidz tas, ko viņi senči sākuši 13. gadsimtā. Ir atjaunota cara laika Rīgas doma ar vācisko vairākumu. Tā piedāvā 3. daļu pilsētas zemes īpašuma, kur izvietot vācu kolonistus. Kurzemes un Vidzemes landtāgi lemj līdzīgi. Jāveido dinastijas saites ar Vāciju. Tādā nolūkā šeit ieradies ķeizara Vilhelma dēls, princis Joahims. Arī apmeties viņš atbilstoši bruņniecības namā. Maskavā iznāk latviešu avīze Dzimtenes balss. Tā komentē šādi. Ja apmierināsimies ar to, ko krievu komisāri mums sola un ko vācu imperialisti mums dos, tad mūsu izredzes būtu pārāk drūmas. Tāpēc mums, kā jebkurai Eiropas tautai, vistumšākajos brīžos ir jāvērš skats uz rietumiem. Bet vai latvieši sēž savās migās kā paklausīgi auni, kurus taisās dzīt uz kaušanu? Nebūt nē. 6. janvārī sāks protesta demonstrācija, taču vācieši to izjauc. Tad ļaudis pulcējas Grīziņkalnā, Āgenskalnā, mītiņo pie Pāvila baznīcas. Dažas nedēļas vēlāk uz Ģertrūdas ielas starp Marijas un Avotu ielām notiek vēl viena pretvācu demonstrācija. Vācieši lieto šaujamieročus, masu aresti, režīms kļūst vēl nežēlīgāks. Vidzemē neklājas labāk. Te galvenā noteikšana ir komunistiem, kurus atbalsta latviešu strēlnieki, nu jau saucami par sarkanajiem strēlniekiem. Visam ir šķiriska pieeja. Kalps vai strādnieks – labs, pārticis zemnieks vai pilsētnieks – slikts, inteliģence – šaubīga, diez, kas tiem izglītotajiem patiesībā ir aiz ādas. Valmieras tantiņas groza galvas un smagi nopūšas. Lai nu laiki būtu kādi būdami, bet šitā. Noķerti spekulanti, kuri zārkā nelaiķi vietā veduši 2 kautas cūkas. Nesmuki gan. Martā padomju Krievija un ķeizariskā Vācija Brestā paraksta miera līgumu. Tas ir smags sitiens Latvijai, to sadala 3 daļās. Kurzem un Zemgale līdz ar Rīgu tiek Vācijai. Te paredzēts iepludināt ap 2 miljoni vāciešu. Vidzem lems par savu dzīvi pati, tikai zem vācu kontroles. Latgale pieder Krievijai.
Tikmēr Vidzemē strādā jau 17. gadā nodibinātā Latviešu pagaidu Nacionālā padome. Tā sastāv no Vidzemes, Kurzemes un Latgales partiju un organizāciju pārstāvjiem. Kad prezidents Vilsons ziņojumā ASV kongresam paziņo savus slavenos 14 punktus, kur cita starpā ir minēts arī tautu tiesības uz pašnoteikšanos, Nacionālā padome pasludina: Latvijai ir jākļūst par neatkarīgu, demokrātisku republiku. Cik ilgi suns ar kaķi mierā sadzīvos? Latvijas sociāldemokrātijā notiek šķelšanās. Savu ceļu aiziet tie, kas atbalsta Krievijas komunistu idejas, savu tie, kas nostājas par neatkarīgu un demokrātisku Latvijas valsti. Nacionālās padomes ārlietu komisija Petrogradā ir nodibinājusi kontakts ar ārvalstu diplomātiskajām misijām. Vasarā jau ir pilnīgi skaidrs, ka pasaules karš, tad vēl to nesauc par pirmo, tuvojas beigām. Mums, latviešiem, jābūt uz to gataviem. Un Nacionālā padome uz Londonu par lietvedi deleģēja Zigfrīdu Mejerovicu. Kārtīgs cilvēks un spožs politiķis. Zigfrīds Anna Mejerovics. Pāris nedēļas sabijis Stokholmā, jaunās valdības ārlietu ministrs, tolaik vēl Nacionālās padomes pilnvarotā statusā. 12. augustā ar 500 sterliņu mārciņām kabatā ierodas Londonā. Viņa mērķis – panākt neatkarīgas Latvijas valsts atzīšanu, un tas nav viegli. Vēstniecības nav, jo nav vēl pašas valsts, kur rīkot diplomātiskās sarunas. Par kā uz soliņa uz Ietves ielu krustojumā, nu nē taču. Atliek restorāni, bet tam vajadzīga kaudzīta ar sterliņu mārciņām. Nauda. Un naudas arī nav. Abrīnojamā kārtā Mejerovica audiencē pieņem Anglijas ārlietu ministrs Lords Balfours. Tas notiek oktobra beigās. Saruna ilgst 20 minūtes, bet ar to pietiek. 11. novembrī Anglija de facto atzīs Latvijas valsti. 11. novembrī. 7 dienas pirms pašas valsts dibināšanas. Ne jau pārticības dēļ Mejerovics fiksē katru delegācijas izdevumu, sākot ar tramvaju biļeti, beidzot ar dzeram naudu viesnīcas sulainim. Arī personīgie naudas līdzekļi diplomātam ir, teiksim tā, pieticīgi. Viņš plāno ģimenes budžetu un raksta uz mājām sievai Annai: saki, kas vajadzīgs, nopirkšu tik, cik maksa atļauj. Londonā tomēr viss lētāks nekā citvieta pasaulē. Gada beigās uz Latviju ceļo paciņa. Sievai audums zilais kostīmam un baltais blūzei, pāris nēsdodziņi, daži dvieļi. Dēlam Helmūtam jūrnieka uzvalciņš, meitiņai Rutai zila kleitiņa un 3 pāri apavu. Vēlāk Parīzes miera konferences laikā 19. gada janvārī Latvijas delegācija no nakšņošanas Boloņas mežā un miršanas bada nāvē glābi vien Mejerovica apķērība. No budžetā paredzētajiem izdevumiem 40 000 frankiem Latvijas valdība spēja sekt vien 1/4 daļu – 10 000. Mejerovica aizņemas visbiežāk no ukraiņiem, no lietuviešiem. Aizņemas tik izmisīgi, ka to sāk pat apdziedāt Parīzes rēvijās. Kauns, protams. Diplomāti, valsts tēla spodrinātāji dzīvoja no rokas mutē. Piemēram, Arveds Bergs ar kundzi Parīzē mitinājās 6 kvadrātmetrus lielā istabiņā. Nu, ko var novietot 6 kvadrātmetros? 2 gultas, vairāk jau neko. No finansiāla kraha un starptautiska negoda mūsu delegācija glābja Amerikas latvieši. Līdz 19. gada oktobrim viņi ir sagrabinājuši $625,60 un 4882 frankus. Mūsu valsts sabiedrības sadzīve. Raidījumā Latvija Ulmaņlaiki. Sadarbībā ar Lat-Telekom. Labs nāk ar gaidīšanu, silts ar sildīšanu. Oktobrī Latvijas Vācu Balti beidzot saņem atbildi uz savu aprīļa vēstījumu ar lūgumu izveidot Baltijas hercogisti Vācijas sastāvā un kolonizēt ar vāciešiem. Ķeizars raksta, ka viņam nesot iebildumu, tikai jāpagaida, kā izveidosies pašas Vācijas liktenis. Varēja nerakstīt, to baroni tagad jau paši zina. Jau oktobrī Rīgā ir ieradies kāds vācu lobējais sociāldemokrāts Augusts Vinings, lai nodibinātu sakars ar latviešu sociķiem.
Bet kā jau Juku laikos gadās, viņu negaidīti ieceļ par valdības pilnvaroto Latvijā. Nu viņam ir liela teikšana. Viņš liek izlaist no cietuma 370 cilvēkus, kas ieslodzīti par neatkarības sludināšanu. Viņš atceļ preses cenzūru un sapulča aizliegumu. Rīgā sākas druģaina politiska darbība. Kopš iegūtas politiskās brīvības, latviešu politikā iet kā pa buļļa vēderu. Jā, visas pilsoniskās partijas un organizācijas grib Latvijas neatkarību, tur tās vienotas, bet demokrātiskais bloks, kurš turējās kopā, kad partijām bija jādarbojas nelegāli, tagad šķīst laukā strīdos. Tāda pati liga piemeklējusi arī Nacionālo padomi. Strīdi vairs neiet par principiem, bet par vietām un ietekmi pie tūlīt izceptā vāras pīrāga. Kur nikni ķīvējas, tur vienmēr uzradīsies kāds, kurš īstajā brīdī grožu saņems savās rokās. Novembrī par redzamāko politiķi izvirzās autoritārs vīrs Kārlis Ulmanis, Zemnieku savienības priekšsēdētājs. Viņš aizstāv ideju likvidēt demokrātisko bloku un Nacionālo padomi. To vietā dibināt Tautas padomi, kas ņems visu varu rokās un izveidos valdību. 17. novembrī dibinās Latvijas priekšparlaments, saukts par Tautas padomi. Vēsturiskajā sēdē piedalās 9 partiju pārstāvji. Interesanti, kādas tad ir šīs partijas? Zemnieku savienība, sociāldemokrāti, demokrāti, radikāldemokrāti, revolucionārie sociālisti, nacionāldemokrāti, republikāņi, Latvijas neatkarības partija un Latgales zemes padome. Par Tautas padomes priekšsēdi ievēla Jāni Čaksti, par pagaidu valdības ministru prezidentu vienbalsīgi Kārli Ulmani. Latvijas valsts proklamēšana nolikt uz rītdienu. Apspriežot vietu, kur varētu notikt vēsturiskais valsts proklamēšanas akts, Tautas padomē pacēlās balsis, lai tas notiktu Rīgas pilī. Saka, mūsu senči vēlus šurp akmeņus, piedalījušies tās celtniecībā. It kā jau simboliski, tikai tādā gadījumā pasākums būtu domāts šauram, ierobežotam personu lokam, bez publikas. Tāpēc izvēle krita par labu teātrim, šim te otrajam Krievu teātrim. 1918. gada 18. novembris, pirmdiena. Jau no rīta zāle tiek posta ar kārtīgas lauku sētas centību. Sākums nolikts uz 4 pēcpusdienā, tomēr lika pagaidīt. Kavējas sociķi, viņiem vēl pēdējā brīdī jāizdara savas izmaiņas rezolūcijā neatkarības atbalstam. Visi gaida pusstundu un 16:30 beidzot. Viss tik tiešām var sākties. Zāle ir pārpildīta. Kungi frakās, dažas dāmas pat ieradušās tautas tērpos. Īpaši šaurība valda ložās un sektoros pie durvīm, lai gan arī lielākā publikas daļa nespēja izmantot savus sēdekļus. Partera publika, Rīgas pilsoņu izlase uzvedās bez deksmes, stīvi un bez aizrautības. Iespējams, mirkļa svarīgums bija bārdainos kungus mazliet sasaistījis. Bārdaini kungi arī uz skatuves. Gustavs Zemgals, Marģeris Skujnieks, izceļas vienīgi jaunavīgi slaidā Klāra Kalniņa. Viņa vienīgā sieviete un atrodas skatuves labajā pusē. Skatuves vizuālais risinājums – sarkanbalts-sarkans karoks, kas nostiepts pāri skatuvei augšdaļā, ziedu klēpis, kas novietots galdam te priekšpusē, un kuplas treknas palmas, skatuves abās pusēs. Kad vārds tiek dots Ulmanim, viņš pieceļas, paklanās publikai un savā tolaik vēl plakanajā ķērkstošajā balsī pagaidu valdības vārdā pasludina Latvijas valsti kā demokrātisku republiku. Un vēl runā par uzdevumiem – agrāro jautājumu, pārtikas jautājumu, amnestiju, gūstekņu atgriešanu. Kad Ulmanis beidzis, klātesošie dzied valsts himnu, pareizāk to dzied operas koris un pārējiem vien piebalsot. Toties Dievs svētī Latviju šajā zālē izskan 3 reizes pēc kārtas. Ja var ticēt atmiņu vēstījumiem, īsto ovāciju inspirētāji bijuši 2. Maris Svētra, tolaikā ģimnāzists, viņš vēl lietoja savu īsto vārdu Morits Blumbergs un skolas biedrs Ringolds Bredermanis. Iznākuši no teātra, viņi apmeta līkumu līdz dienesta ieejai, un tik līdz durvīs parādījās kāds no Tautas padomes locekļiem, puiši aizrautīgi rāva nost cepuri un sauca urrā. Pamazām
Abi apauga ar visai iespaidīgu uzgavilētāju pūli, un, kad durvīs parādījās pavasarīgs maidīgais Kārlis Ulmanis, sajūsma tik tiešām bija liela un neviltota. Pēdējais iznāca Gustavs Zemgals. Iesēdās Urmanī ar paplānu zirdziņu, un svētki bija beigušies. Mūsu valsts sabiedrība sadzīve. Raidījumā Latvija Ulmaņlaiki sadarbībā ar Lat-Telekom. Šis ir raidījums par Latviju. Šis ir raidījums par cilvēkiem, ļoti dažādiem cilvēkiem šeit Latvijā. Pēc reklāmas pauzes Rīgā iebrauc angļu kuģi, Stučka paziņo, ka Latvijā ir padomju vara, grandioza jaungada balle, Ulmanis joko. Smieties! Uzklausīt! Atzīties! Pasmaidīt! Viss sākas ar sarunu. Esam tuvāk Lat-Telekom. Mūsu enerģija jūsu labklājībai. Turpinām par 1918. gadu. Angļu kuģi Rīgā, Stučka paziņo, ka Latvijā ir padomju vara, grandioza jaungada balle, Ulmanis joko. Stāsta, ka Ulmanis jokojas divējādi. Ar tautu tā vienkārši un saprotami, bet ar kolēģiem savādāk. Tā Miķelim Valteram viņš pēc neatkarības taujā, kas tad mēs īsti būsim? Un Valters ir neizpratnē ar apaļām acīm, jo tikko Latvija pasludināta par neatkarīgu suverēnu valsti, bet valdības galva viņam taujā, kas nu būs. Tāpēc Valters tik vien kā nomurmina, nu ministri taču, ministri. Jā, skaista ir mūsu zeme, bet viņa prasa no mums darbu un cīņu, lai mēs tajā skaisti dzīvot varētu. Un visa ir viena nepārtraukta cīņa. Bez cīņas nav dzīvības, nav dzīvošanas. Kam drosme ir un godaprāts, un skaidras sirds, kam tauta tuvāka par draugu stāv, tas nāk man līdz, lai mūžam slavā, godā zeltu Latvija. Diplomātiskā protokola nezināšanas dēļ, tā vietā, lai izsauktu Vācijas sūtni Vinigu pie sevis, nākamajā dienā pēc neatkarības pasludināšanas ministru prezidents un prezidenta biedrs Gustavs Zemgals paši dodas pie sūtņa. Tur arī Vinigs pirmo reizi iepazīstas ar Ulmani un vēlāk saka tā. Pēc mana vērtējuma viņš valdībā ir vienīgais loceklis, kuru interesē lieta pati. Tāds, ko sauc par kārtīgu cilvēku. Vispārējie bija blēdīga rakstura, kādus partiju iekārta mēdz izskalot virspusē tautā, kam vairākumā trūkst politiskas kultūras. Vēl Vinigs piebilst. Esmu bieži nožēlojis, ka šo vīru nevarēju iegūt Vācijai. Viņa naids pret vāciešiem bija spēcīgs un bieži izpaudās atbaidīgā veidā. Kārļa Ulmaņa ārkārtīgi lielajai enerģijai un darba priekam pavērās iespējas, kādas līdz šim nebija nevienā citā darbā. Grūti iedomāties, ka kāds cits būtu varējis būt par Latvijas pirmo ministru prezidentu. Protams, ka vadoties tikai no spējām, latviešu inteliģencā bija daudzi, kas būtu varējuši ieņemt šo amatu. Tomēr nevienam nebija vajadzīgās drosmes, lai mestos uz galvas dzelmē. Ulmanim šāda drosme bija. Pirmais nopietnais valstiskuma izmaiņas pieteikums faktiski ir Latviešu pagaidu Nacionālās padomes deklarācija par Latvijas autonomiju. Paši šīs deklarācijas autori gan apgalvo, ka jau 17. gada novembrī ir domāts par
neatkarīgu Latviju, taču politiskā situācija to brīdi vēl neļāva deklarēt savus politiskos mērķus atklāti. Tieši 18. gada novembrī Kārlis Ulmanis izvirzījās par vienu no vadošajiem Latvijas politiķiem. Kā atcerās toreiz laika biedri, Kārlis Ulmanis mēdza ļoti maz runāt, viņam vienmēr bija saburzīti tādi svārki, bet no viņa izstaroja tāds liels pamatīgums. Latviešu politiskie spēki tomēr šajā brīdī nebija vienoti. Politiskais nacionālisms, ko pārstāvēja Kārlis Ulmanis, izvirzīja mērķi un lozungu par Latvijas valsts neatkarību, tātad par atdalīšanos no Krievijas, par tādas valsts izveidošanu, kuras pamatā ir nacionālisms, kuras pamatā tātad ir faktiski valstisks protekcionisms, kas varētu nodrošināt latviešu tautas turpmāko uzplaukumu. Grūti ir iedomāties, ka pirmais ministru prezidents varētu būt kāds cits politiķis, nevis Kārlis Ulmanis. Jo Kārlis Ulmanis tik tiešām tajā laikā bija ļoti aizrāvies ar Latvijas neatkarības ideju, ar domu par to, ka Latvijai ir jākļūst neatkarīgai. Ulmanim bija daudz pretinieku. Pirmkārt, tātad tie ir latviešu lielinieki, kuri viennozīmīgi izsakās par ciešu savienību ar Padomu Krieviju. Otrakārt, tātad šeit rosās Baltvācu muižniecība ar saviem Baltijas valsts plāniem. Un treškārt šeit jāpiemina arī neliela latviešu politiķu grupa, kura turpināja aizstāvēt konservatīvo ideju par Latvijas turpmāko attīstību Krievijas sastāvā. Viņi domāja pamatā ekonomiskās kategorijās, uzskatīja, ka Latvijas valstiskums arī turpmāk ir jāsaista ar savu saimniecisko aizmuguri, proti ar Krieviju. Kārļa Ulmaņa vadītajai pagaidu valdībai vajadzēja panākt, ka Vācija atzīst viņa valdību, atzīst Latvijas valsti. Šo pirmo un neatliekamo uzdevumu Kārlim Ulmanim arī izdevās panākt 18. gada 25. novembrī. Šīs divas nostājas cīņai pret lielniecismu, tātad šīs cīņas gala mērķi faktiski nosaka arī visu turpmākās pretrunas starp Andriju Niedru un Ulmanu, cik tālu mēs šīs personības uzskatām par zināmas politikas personifikācijām. Valsts ir proklamēta. Vairums vācbaltu to noliedz, un viņu žēlabs sasniedz arī okupācijas armiju. Valdības izveidošanai šķēršļi netiek likti, bet no sadarbības atsakās. Briesmas slēpjas arī latviešu politiķos, tāpēc Jānis Čakste brīdina. Visu laiku ticis runāts, bet kad vara rokās, beidzot jāķeras pie darbiem. Sabiedrotie par jaunizveidoto Latvijas valsti nezina nekā vai zina maz. Francijas kara ministrija savam pārstāvim komandējumu naudu izmaksā jēnās, jo domā, ka Latvija atrodas Japānā. Angļi un amerikāņi zina vairāk. Latvija atrodoties kādā agrākā Krievijas guberņā, kas senāk saukusies par Livoniju. Kas tā par latviešu pagaidu valdību, nav zināms, bet uzticību tā nerada, jo ir labi zināmi latviešu strelnieki Krievijā, kuri karo komunistu pusē. Pagaidu valdībai darbs jāsāk tukšā vietā. Nav ne armijas, ne naudas. Zeme ir karā izpostīta, rūpniecība sagrauta. 800 000 aizklīduši bēgļu gaitās, no tiem 250 000 puiši un vīri pašos spēka gados. Palikusī tauta posta nogurdināta. Vairums strādnieku un kalpu šā laikā vēl tic komunistu solītajai paradīzei. Ko darīt? Galvenais – galva augšā. Ko dara latviešu strelnieki Krievijā? Daļa tur nonākusi apstākļu spiesta, daļa sociālisma ideju apžilbināta. Bet visiem kā vienam viņiem riebi carismas un baltie monarhisti, kur sludina vienotu un nedalāmu Krieviju. Pie velna. Strelnieki iet kopā ar Ļeņinu, kurš sola latviešu brīvību un pašnoteikšanos.
Ļeņins liek Stučkam braukt uz okupēto Latviju un nodibināt tur socialistisku paraugu republiku. Strēlnieki gatavi gājēji. Šitas karš būs pavisam cita padarīšana nekā nebeidzamā kaušanās par Vaņku zemi. Kauties ar fričiem, senajiem apspiedējiem, kauties pašu zemes dēļ, tā cita lieta. Par Ulmaņa valdību viņi no padomju propagandas zina, vācu ielikteņi, arī to prom. 5. decembrī sarkano karaspēks pāriet robežu, 17. valkā pasludina padomju varu visā Latvijā un dodas uz priekšu. Stučka raksta, mēs pārvērtīsim Baltijas jūru par socialistiskās revolūcijas jūru. Kādu dienu rīdznieki Daugavā iepratīm Rīgas pilī pamana karakuģis ar neredzētiem karogiem. Tā ir Angļu eskadra, kas atbraukus, lai morāli atbalstītu Ulmaņa valdību. Ar to ieradies arī konsuls. Kad Rīgai tuvojas komunisti, Angļi vēsā mierā paceļ ankurus un aizpeld. Nodibinās aizsardzības ministrija. Steidzam jāformē pašiem savu armiju, bet kur ņemt ieročus? Vācieši ir ar mieru apbruņot 7000 vīru, taču tādā gadījumā 1/3 no Latvijas armijas sastādīs landesvērs un vācu brīvprātīgie. Katram vācietim, kurš nokarojas 4 nedēļas, jāpiešķir Latvijas pilsonība un zeme. Par kopējo virspavēlnieku kļūs neitrāls virsnieks, bet pagaidām uzrodas bēdīgi slavenais ģenerālis von der Goltz. Latvijas bruņotie spēki tomēr top. Par armijas pamatu kļūst virsnieku un instruktoru rota štāba kapteiņa Jāņa Baloža vadībā, cēsu rota un studentu rota. Par latviešu vienību virspavēlnieku ieceļ pasaules karā rūdīto Oskaru Kalpaku. Mūsu valsts sabiedrība sadzīve. Raidījumā Latvija Ulmaņlaiki. Sadarbībā ar Lattelekom. Tādiem jēdzieniem kā patriotisms, dzimtenes mīlestība, nosargāsim, aizstāvēsim 1918. gadā, diemžēl bija tukša skaņa. Interesi iestāties nulle dibinātās Latvijas armijas rindās bija gaužām maza. Teorētiski lielniekiem varēja likt pretīm vismaz 20 000 lielu vīru spēku. Tas tā, vienkārši rēķinot, ka pēc 12. Krieva armijas izjukšanas daļa no streļķiem palika dzimtenē un vēl pēc pamiera noslēgšanas Latvijā atgriezās tautieši, kas bija dienējuši citās Krieva armijas daļās. Jā, būtu tie 20 000 lieliniekiem klātos gaužām švaki. Bet izrādījās savādāk. Zaldātiņiem bija apnicis karot viens, tiem no saimnieka aprindām vairāk rūpēja māju un zemes darbi 2, un vēl bija bezzemnieki, tukšanieki, bet par tiem īpašs stāsts. Rezultātā Rīgu atstājot nulle dibinātās studentu rotas sastāvā varēja saskaitīt vien 200 vīrus, studentus, skolēnus, bijušās Krieva armijas oficierus. Studentu rota dzima pēc studentu korporāciju Selonija un Tālavija lēmuma. To komandēja kapteinis Grundmanis. Atrašanās vieta Aleksandra bulvārī. Te pie nama durvīm allaž valdīja burzma. Nāca un gāja studenti tādos baltos puskažociņos ar plintēm par plecu. Nāca un gāja arī viņu radinieki, kas bija ieradušies šos studentus pavadīt. Telpas iekšpusē skaudras un kara apstākļiem atbilstošas. Salmi un sienas izkaisīti pa grīdu. Pa visu telpu mētājas guļamās lāviņas, stūros saslietas šautenes. Lodes kā oļi liedagā. Šaujamos dala oficieris Markus Gailīts, un principā tos saņem katrs, kas izrāda vēlēšanos ņemt. Pat mācītājam Andrievam Niedram, kurš te ierados apciemot savus 3 dēlus, kabatā tiek iebērta patronu sauja un rokās iespiests šaujamais. Daudz no bezzemniekiem iestājās armijā, lai lieliniekiem tuvojoties pārietu pretinieku pusē. Un ilgi jau nebija jāgaida. 28. decembra rītā, sajutuši, ka savējie pavisam tuvu, sadumpojas vienas rotas karēvji. Nepatīk mums tā Ulmaņa valdība, un savu priekšniecība mums arī nepatīk. Reakcija bija ātra. 7 no rīta angļu kuģi no Daugavas puses sāka bombardēšanu. 17 raidījumi, pārsvarā granātas, krita Suvorovu ielā netālu no kazarmām pie pareizticīgo skolas. Tad dumpīgo rotu ielēns vācu zemessargu vienības un nokārtoja visu līdz galam. Tā saucamie Rīgas atbrīvotāji tika izvesti jau pilnībā atbruņoti, bet viņu gars
palika nesalauzts. Padevās, bet dziedāja ar kaujas saucieniem uz lūpām. Mūsu valsts, sabiedrība, sadzīve, mūsu vēsture. Raidījuma ciklā Latvija Ulmaņlaiki. Šī bija pirmā sērija. Nākamajā reizē 1919. gads. Versaļas miers, Ulmanis par matu no nāves, Šikulgrūbers stājas partijā, balodi paliec manā vietā, modē nāk sieviete Vamps, mācītājs formē valdību. Visu labu!